Man pirmo reizi Latvijas himnu nācās dzirdēt tikai 1988. gadā, kad tā skanēja, atskanēja Latvijā. Un ar himnu man bija tā vairākus gadus, kad es nevarēju pati dziedāt līdzi, jo man bija vienmēr asars acīs. Es nevarēju padziedāt. Un, bet vienu reizi man gadījās tā, un tas bija 1991. gada 3. decembrī, kad es nedrīkstēju raudāt. Un es arī neraudāju. Un tas bija tad, kad es aizbraucu uz Somiju, un man draudzene aizdeva savu kažoku, un es devos uz prezidenta pili pasniegt savu akreditācijas, kā vēstniece pasniegt savu akreditācijas rakstu, jau šo pilnvarojumu, kad, lai viņi man pieņem kā Latvijas vēstniece. Un tur pils pagalmā bija orķestris un godasardze. Un tur bija jāiet viņiem garām, un tur jāapstājās, un orķestris spēlēja himnu. Milzīgi daudz žurnālistu, jo tas bija liels notikums, ka Latvija tagad pēc kara pirmo reizi Latvijas vēstniece, jo Igaunijā vēl nebija vēstnieka, vēstniecība bija, bet vēstnieka nebija, Lietuvai arī nē. Un es biju pirmā, un milzīgi daudz žurnālistu un fotografēju un filmēju un tā, un es tagad stāvēju un klausos to himnu, un es nezinu kā, bet man nebija asars acīs, to es zinu. Zinu ļoti, es noturējos. Pēc tam es dzirdēju tādu stāstu, ka man tas orķestra diriģents stāstīja, ka viņiem iepriekšējā vakarā, jo toreiz jau daudz jaunas valsts atguva, ieguva neatkarību, un himnas mainījās, un vajadzēja visu laiku mācīties jaunas, un ka viņam ir teikts tagad, ka nākošā dienā ir Latvijas himna jāspēlē, un viņiem nav notu, Helsingos nav nošu, lai spēlētu, lai varētu spēlēt Latvijas himnu, viņi nekad nav dzirdējuši. Viņi tagad zvanīs uz Maskavu, uz Somijas vēstniecību. Tie no Latvijas vēstniecības, no pārstāvniecības, no Jāņa Petera dabūja kasetīti ar Latvijas himnu. Tad Somijas vēstniecībā to himnu spēlēja, diriģents klausījās Helsinkos telefonā pie auss, pierakstīja notis, un nākošā rītā viņu atskaņoja. Tas bija pavisam nesen, ja?